Šveice ir viens no diviem kārotākajiem hokeja darba tirgiem Eiropā. Vadošiem klubiem nauda turas, tiek būvētas ietilpīgas arēnas un laboti spēļu apmeklētības rekordi. Lozannas hokeja klubs pēdējos gados kļuvis par vienu no top organizācijām Šveices un līdz ar to arī Eiropas hokejā. Klubam ir mājas spēļu arēna ar vietām 10 000 skatītājiem. Komandai čempiona ambīcijas un tā sastāvā spēlē arī divi latvieši. Viņi savas hokeja prasmes šeit, Šveicē, ir attīstījuši jau kopš pusaudžu gadiem. Līdz ar to viņi ir ieguvuši Šveices hokeja pilsonību. Vietējā čempionātā vairs neskaitās leģionāri un tas palīdz noturēties arī komandas sastāvā. Nu, es kā vairāk kā pusi dzīvi jau esmu šeit. Nu, tas ir tajā zelta kārta. Bet kā tikt pie šīs hokeja zelta kredītkartes? Patiesībā vairs nekā. Šveices federācija pirms 3 gadiem nolēma vairs nepiešķirt vietējā spēlētāja licenci ārvalstu junioriem, kas ilgstoši spēlējuši Šveicē. Pie tās tiks tikai tie jaunieši, kas Šveicē šobrīd ir vismaz jau 3. sezonu un būs vēl 2. Tātad kopumā 5 gadus. Kāds tu lēmumu tiek pieņemts ģimenē? Nezinu, kaut kāds treneris tev aicina? Es visu laiku gribēju uz Kanādu. Un tad sanāca kaut kā caur paziņām, kādu zināju Harvito. Apļāpājām, viņš pateica, ka viņam ir tāda iespēja. Jā, tas baigi ilgi viss nešķierās. Vasarā jau aizbraukt uzreiz. Atbraukt savāc. Palīdzēja, parādīja. Jā. Mēs vidā roki iet ārā un tā kā no kaķenes šaujam ārā. Jā. Pulkstenis ir 6:30 no rīta un uz Bodensē arēnas ledus Šveices un Vācijas robežu pilsētā Kreiclingenā var dzirdēt vācu, latviešu, arī ukraiņu un krievu valodu. Žanne, jā, fleks, so, so musgi. Nu, nu izdzēs fleksnīt. Ruku, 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 vot, maloč. Zērgūt, zērgūt. Sporta skolas audzēkņi pirms došanās uz skolu aizvada rīta treniņu. Vietējam jauno talantu trenerim Kristianam Roegam palīdz 2 latvieši. Par treneri te strādā arī Edgars Libsbergs, bet senas draudzības vārdā Kristianam regulāri piepalīdz arī Harijs Vīgoliņš. Tieši uz šī ledus viņš beidza savu hokejisti karjeru. Bet fleks mums ir mūcina šūs. Tenī šīs. Mums rīktīk bija, mums rīktīk apaizgēm. Ārējā roka uz priekšu. Jauno hokejistu vidū ir 3 latviešu puikas. Pavisam viņu šajā sporta skolā ir 5, bet 2 apslimuši un rīta treneņu šodien izlaiž. Tavs pirksts? Mans pirksts ir… Nē, no šitiem nē. Šitie puiši, teiksim, atbrauca paši. Šitie viņi paši sameklēja caur iepriekšējiem, kuri bija pie maniem. Jo, teiksim, mēs bijām pirmie, kas latviešus šitiem klubā, kas parādījās. Ronaldu Ķēniņu sākot. Trenera Kristiāna vadībā Šveicē trenējušies 12 Latvijas jaunie hokejisti. Tagadējie audzēkņi spēlē U17 un U20 junioru komandās. Man šitais ir 4. gads jau. Es sāku šeit 1. gada U15 un jā, jau 4. gadu šeit esmu. Un kā ir? Normāli, nav slikti. Protams, bija grūti šeit visu vācu valodu iemācīties. Tagad jau pieredam, bija labi. Savstarpējā kluba sadarbība ir ļoti augstā līmenī. Arī šajā reģionā, kur mēs esam, te ir 4-5 klubus sadarbība, un tad viņi izskata visus spēlētājus, kurā līmenī, un tad veido tādas tā kā uz sadarbības uz sezonu vai uz 2, kurš klubs spēlē kurā līmenī, un kā arī tie spēlētāji tiek rotēti. Šveicē obligāts nosacījums ir mācības vietējā skolā. Citādi nemaz netiec pie uzturēšanās atļaujas. Jābūt skolā labām atzīmēm, savādāk no rīta nevar nākt treniņiem, ja ir slikts atzīmes. Tā kā... No rīta treniņi ir saistīti ar skolu. Jā. Tā kā treneris jau uzzina, ka slikts mācās, tad nelaiž vārdu. Jā, tā kā. Ir bijis pieredze? Pagaidām vēl nē. Nu labi, veču. Uz skolu, ja? Tieši tā. Līdzjūtība. Labi, paldies. Paldies, Ols. Paldies. No šeienes tu vari tikt, jā. Ja tu riktīgi strādā un riktīgi izpildi to visu, jā, tad tu vari tikt tālāk. Jā, jo tā kā no šeienes, tas pats Ronalds ir ticis. Jā, un tagad mums ir nākamais spēlētājs Daniels Serkins. Viņš pa savu gadu skaitās viens no labākajiem Šveicē. Viss, kas atšķīrās, bija reāli, tas bija treniņu process. Cik tas viss jau tajā vecumā bija profesionāli, ka treneris nāk ar tevi runāties, viņam tur liela mapa priekšā ir, uzdot tev tur visādas jautājumus.
Tur slidošana bija kaut ko mēs Latvijā nedaram. Tur skatās kā slidošana, tehnikas, treniņos, viss. Priekš maniem viss bija jauns. Es biju tā kā Aleksandrs Cos, kuru jau, nezinu, 9 vai cik mums gadu bija, un mums jau tikai taktika borējām. Ronalds Ķēniņš ar prieku atceras tos gadus, kad Šveicē mācījies galdnieka arodu. Protams, vecākiem tas prasa vismaz 13-14 tūkstoši eiro gadā par hokeju spēlēšanu un dzīvošanu, mācību mākšu klāt nemaz neskaitot. Es nevaru pateikt, vai tas ir pareizi vai nepareizi. Ja vienkārši katrs skatās, kurā brīdī viņš, kā viņš skatās. Šeit es uzskatu, ka vienkārši kas ir, kad ar mācībām tu var labi apvienot. Mums ir tādi kā līmeņi. Mums īsti nav klases, mums ir aptuveni 3 līmeņi, un katrs līmenis plus mīnus 2 gadi, kas jāpabeidz. Tāpēc grūti ir īsti pateikt, kurā klasē mēs īsti mācāmies pašlaik. Greitslingenas skolā faktiski zem viena jumta jaunieši mācās pēc 3 dažādām mācību programmām. Latvieši mācās starptautiskajā skolā angļu valodā pēc Cambridge's programmas. Turklāt daži vēl drošības labad tālmācībā mācās Latvijas vidusskolā. Brīvā laika nav daudz, bet jāatrodās, tad ir jāmācās. Ir ok, var visu izdarīt, mājasdarbus var paspēt, tā kā, jā. Paveicies, ka mums ir divas halas, tā ir ārā hala, iekšā ir lielā hala, tā kā, jā, pēc principā daži metri un esam jau uz ledus. Viss ir sakārtots tā, lai viss ir ērtāk. Turpat arī dzīvojam, 5 minūtes aizējam līdz skolai, līdz rīta treniņam, pēc rīta treniņu uz skolu. Viss ir kārtībā. Atvērtās durvis. Man personīgi bija diezgan pagrūti, jo 12 gados jau atbraucu. Bet pieredze, viens gads tagad jau ir principā liekās kā normāla dzīve. Varbūt dažiem Latvijā tas ir bišķi savādāk. Uz ko var nākt vakariņāt pie jums? Uz makaroniem ar vistu, tā kā sportistēdiem. Šādi tad arī rīsi gadās mums. Tā no rīta omletītes taisam. Šobrīd līgumi ar divu spēcīgāko līgu klubiem ir 10 latviešiem, kuriem ir Šveices hokeja licence. Leģionāra statusā Šveicē šobrīd spēlē vienīgi Rudolfs Balcerts. Ar īstermiņa līgumiem spēkus izmēģināja Rihards Bukarts un Renārs Krāstenbergs. Tas noteikti vecākiem un pašam hokejistam ir jāsaprot, vai viņi grib cīnīties un vai viņi var cīnīties un ko viņi vispār grib ar nākotni sasniegt. Ja viņš nāk šeit skolā, tad papildus, ja nesanāk ar hokeju, tad tu vari sevi attīstīt skolā, arodu izmācīties un arī labu naudu pelnīt darbā. Tā kā ar šiem jaunajiem noteikumiem noteikti daudz grūtāk. Viņiem pašiem jāsaprot, ka to licenci nedabūs, ka tu vari dabūt tikai pasi. Bet tajā pašā laikā loģiski Šveicē būs vairāk skautu nekā Latvijā priekš jaunajiem. Droši vien nākotnē joprojām pa kādam latvietim Šveices junioru hokejā redzēsim. Hokeja sistēma, izglītība, arī iespējas darba tirgu ārpus hokeja – te ir labas, bet tas nav lēts prieks.